Sveicināti jūs mājās no mūsu Kurzemes televīzijas kolektīva, kas ir sarūpējis 30 minūtes ar dažādām aktualitātēm par notikumiem Ventspils pilsētā. Vakar sākās pirmklasnieku uzņemšana jaunajam mācību gadam Ventspils skolās. Kā informē izglītības pārvalde, šobrīd pirmajai klasē pieteikušies 373 skolēni. 67 no tiem Ventspils centra sākums skolā un 4. Vidusskolā rekords jau 83 pirmklasnieki. Par to, kā notika šī pieregistrēšanās nākamajā sižetā. Vakar 1. Februārī jau 8:00 no rīta Ventspils pilsētā sākās bērnu reģistrācija pirmajai klasē. Ik viens pilnvarotais pārstāvis varēja uzrakstīt iesniegumu sevis izvēlētajā skolā vai piereģistrēt bērnu elektroniski, nosūtot e-pastu. Šobrīd Ventspilī ir reģistrēta vairāk kā 400 topošo pirmklasnieku, un katrs no iesniegumiem tikšot rūpīgi pārbaudīts. Visvairāk ir pieteikušies Ventspils 4. Vidusskolā 83 bērnu, bet Pārvens sākuma skolā vien 14 pieteikumu. Citās Ventspils skolās pieregistrēti ap 40-50 bērnu vidēji. Vecāki, kas mācībām izvēlējušies Ventspils centra sākuma skolu 1. Februārī, tā izskatījās ļoti noguruši. Bija cilvēki, kas rindā stāvējuši 4 dienas kopš svētdienas. Cik ilgi vispār stāvējāt rindā? Mēs stāvējām diennakti. Diennakti? Jā. Vispār vienkārši stāvēt un nekustēt? Iesēdāmies mašīnā uz pusstundiņu, izkāpa vārāk, jo katru stundi jāuzliek savus parakstus, ja tu vienu stundu neparaksties, tad veicam, ka tu zaudēji savu rindu līdz ar to. Un esat tikuši vispār vai joprojām stāvēt? Mēs vēl stāvam. Un vispār, kādēļ izvēlēties tomēr centra sākuma skolu? Man meita mācās jau 6. Klasē, bet viņai nav tai prioritāra grupa. Nav. Un jūs? Mēs izvēlējāmies tādēļ, kad sākuma skola mainīja savu ēku, un tā jauna ēka atrodas ļoti mūsu mājām. Līdz ar to ir pieņemts tāds lēmums mēģināt tiktu šeit. Agneses pirmklasnieks centra sākuma skolā ir iekļuvis, tomēr no ģimenes tas prasījis visus resursus. Ģimene 4 dienas neoficiāli izveidotā rindā reģistrējušies ik pa stundai. Sarakstā 15. Mēs esam 15. Un cik vispār apmēram ir to pretendentu? Jums nav zināms? Nē, nav. Un kas ir to e-parakstu? Es sūtīju gan elektroniski, gan stāvēju rindā, un mans e-paraksts man teica, esot ļoti tālu, tā kā ir atmaksājies. Jā, un cik vispār ir izturējuši to dežūrējuši? Es neatceros, bet bija, man liekas, trīs, kas neizturēja. Neskatoties uz to, ka Ventspils 4. Vidusskolā visvairāk pieteikumu pirmajām klasēm, 1. Februārī 9:00 no rīta skolā lielu rindu vairs nemanīja. Citi bija uztraukušies, bet citi neuztraucās nemaz, jo bērns atbilst iepriekš noteiktajām prioritātēm. Kādas te bija rindas, vispār dežūrēja tev vecāki? Tikko runāju ar bērntārs, es nezinu, vienu mammu, kad viņi bija uz 8:00 no rīta, tad 16 cilvēki esot bijuši priekšā. Tā kā es domāju, arī liela daļa caur elektronisko pārakstu iesakās. Oskars, pirmklasnieka tētis, uz skolu atnāca 9:00 no rīta un naktīs nav dežūrējis. Kāds, kad man te ir tuvāk, te patās mājas ir. Nezinu, nevaru pateikt, ka viss sapatās. Un jūs nedežurējāt gadījumā? Nē. Mierīgi atnācāt, ja šo? Mierīgi atnāc, kurī nav. Nenervizējāt, ka bērns netiks 4. Vidusskolā? Nē, maz ne. Absolūt ne. Un kāpēc? Tāpēc, ka vēl nav, ka viņa paņēmis, kur viņa paliks. Nav traki, cik pārspīlēs. Šajās dienās Ventspilī valdīja ažiotāža, un tas bija saistīts ar to, ka pieprasītākajās Ventspils 4. Vidusskolā un centra sākuma skolā klašu komplekts ir mazāks kā to bērnu, kas vēlas mācīties šajās skolās. Rindas izveidojušās pēc tam, kad Ventspilī vairs nedarbojās mikrorajonu pieraksta princips. Tā skaidro Aivars Lembergs. Līdz ar to ir vecāku acīs prestižākas skolas un mazāk prestižas skolas, un skaidrs, ka prestižākām skolām piesakās lielāks skaits nekā ir vietu skaits pirmajā klasē. Vietu skaits pirmajā klasē ir saistīts ar kopējo klašu komplektu skaitu konkrētajā skolā. Jo jāsaprot, ja ir divas pirmās klases un ir vēlēšanās un ir pretendenti uz trim, tad jums jābūt ir telpām,
par trešdaļu lielākai skolai nekā līdz šim. Jo tas nozīmē, ka jums jārēķinās, ka pēc tam būs nevis divas klases, bet trīs pirmās, trīs otrās, trīs trešās un tā tālāk. Ja. Vecāki izteikuši vēlēšanos klašu skaitu paplašināt pieprasītākajās skolās. Tas gan nesot iespējams, skaidro pilsētas galva, pat tad, ja centra sākuma skola pārcelsies uz vakars vidusskolas telpām. Jaunās telpas Pētera un Saules ielas stūrī, tās būs atbildīs normām, ja, bet klasu komplektu skaitu tur nevarēs palielināt. Varbūt kāds skolnieks būs klasē vairāk nekā tagad. Bērnu reģistrācija pirmajām klasēm turpināsies vēl līdz februāra beigām. Šobrīd vēl pieejamas vietas visās Ventspils skolās, izņemot 4. Vidusskolu un centra sākuma skolu. Gonda Pūrniec, Taķena Šahovska, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. Nu jau var teikt, ka Ventspilī ir par vienu darba devēju vairāk. Vakar Ventspils augsto tehnoloģiju parkā durvis svēra Immer Digital. Tas ir elastīgo iepakojumu ražošanas uzņēmums, kur izveidē līdz šim ieguldīti jau 5 miljoni eiro. Uzņēmumam ambīcija netrūks. Tuvāko gadu laikā investīcijas attīstībā sasniegšot pat 30 miljonus eiro un darba vietu skaits tuvosies 100. Šāda elastīgā iepakojuma ražotne ir unikāla, jo Ziemeļa Eiropā tādas nekur citur nav. Tas izveidēja ieguldīti 5 miljoni. Ventspils augsto tehnoloģiju parkā esošā ražotnes ēkā, kur uzbūvēja Ventspils brīvost, uzņēmums ražos dažādas elastīgos iepakojumus, etiķetes un gatavos maisus. Turklāt ražos arī tādi iepakojumi, kas pateicoties inovatīvām tehnoloģijām, ir nekaitīgs pēc svaigiem pārtikas produktiem. Tātad vidēji pilnībā draudzīgi elastīgi iepakojumi materiāli. Uzņēmuma vadība iepazinās ar Ventspils pašvaldību un brīvos tieši pirms 2 gadiem. Apusēja sadarbība izveidojās acumirklī, tādēļ nav brīnums, ka ražotne tika atvērta tik īsā laikā. Taču pirms izvēlēties Ventspili par ražotnes izbūvu ārvalstīs, uzņēmums apsvēra iespēju to īstenot Ungārijā, Vācijā, Polijā, Lietuvā, Igaunijā, pat vairākās Latvijas pilsētās. Taču izvēlēs tieši mūsu pilsēta. Stāst uzņēmuma grupas Immer Group prezidenta Irīna Mirošņika. Kad mēs atbraucām, uzreiz sajūtām, ka šeit ir ļoti laba pilsētas vadības komanda, gan pašvaldībā, gan brīvostā. Tā ir komanda, kas menedžē projektu un atbild par saviem vārdiem. Komanda, kas gatava palīdzēt un atbalstīt tehniskos vai juridiskos jautājumos. Domāju, ka mēs neesam kļūdījušies, tas būtu pirmkārt. Otrkārt, mēs raudzējamies uz mūsu potenciālo darbinieku apmācības iespējām. Šodien jau mēs redzam, ka ir pietiekami liels perspektīvas Ventspils tehnikumā un Ventspils augstskolā. Nedaudz izmainot mācību programmas, radot apmācību iespējas tepat uz vietas Ventspilī, tā kā tas notiek Vācijā. Proti, sagatavo speciālistus ražotnei no tehnikuma un no augstskolas. Tas ir nākamais solis nākotnē, mēs to novērtējam, tas ir ļoti svarīgi. Attīstot šādu sadarbības projektu, kad Ventspils uzbūvē gatavu ražošanas ēku konkrētam uzņēmumam, apliecina, ka Ventspils var un ir lieliska vieta, kur attīstīt ražošanu, un no tā iegūst visi, gan pilsēta, gan iedzīvotāji. Protams, ja mēs nevarētu piedāvāt jaunu ēku, jaunas telpas, modernas, tādā gadījumā šis investors nebūtu Ventspilī. Un mūsu pieredze rāda, kad Ja vēlas attīstīt industriju, tad obligāti jābūvē ir industriālās ēkas, kuras tiek investoram izīrētas uz noteikumiem, kuri nav mērķis nopelnīt, bet gan piesaistīt investoru. Faktiski katra šāda rūpnīca, protams, ir viennozīmīgi ļoti liels solis uz priekšu Ventspilī, kā tādai rūpniecības attīstībai, pilsētas attīstībai, nodarbinātības attīstībai. Un, protams, ka tas, ko mēs redzam, tā ir augstākās raudzes rūpnīca, augstākās klases rūpnīca, kur tas nozīmē, ka arī klienti viņiem ir ļoti plaši visā pasaulē, kas uzzinās par to, ka šāda rūpnīca ir Ventspilī, ka Ventspils var saražot kvalitatīvu augstas pievienotās vērtības produktu. Ja. Ēka uzbūvēta, izmantojot Eiropas struktūra fondu līdzfinansējumu, tā bija aktivitāte visā Latvijā, un šīs aktivitātes ietvaros tika uzbūvētas 8 ēkas Latvijā, no tām divas ir Ventspilī, augsto tehnoloģiju centra ēka un elektronikas centra ēka. Ēkas būvniecībā Eiropas struktūra fonda nauda ir ieguldīta 1,2 miljoni. Runājot par darbiniekiem, pašlaik ir nokomplektētas divas mājiņas, te ir darbs šobrīd 30 Ventspilniekiem. Turklāt arī atalgojuma līmenis ir pieklājīgs. Vidējā mēneša alga sasniedz 1075 eiro.
Sākotnēji darbinieki trūka, vērā tika ņemts pretendenta tehniskā sagatavotība un zināšanas, kas vēlāk nosūtīt apmācībās uz galveno ražotni Ukrainā un citvietu Eiropā. Ja izdosies attīstīties tā, kā uzņēmumi plāno, tā apgrozījums varētu sasniegt par 20 miljonus eiro. Tas nozīmē, ka 2 gadu laikā uzņēmumu kopējie ieguldījumi attīstībā var sasniegt par 30 miljonus eiro. Mērķi lieli, arī sadarbība ar pasaulē slaveniem zīmoliem ir plaša, un tas vieš pamatot cerības uz sekmīgu izaugsmi. Neviela uzņēmums ir izlēmis paplašināties, darbs pie tā īstenošanas jau norit. Liels darbs ir priekšā, vēl mums ir panākt vienošanās būvēt vēl nu, 3 reiz lielākas platības nekā šī. Tieši šai kompānijai, kur faktiski nu, šogad jau sāksies būvniecība un nākamajā gadā visticamāk uzņēmums jau vāksies iekšā jaunās telpās ar vēl lielāku apjomu, vēl lielāku platību. Ja? Šajā ēkā vēl strādās, darbosies divi komersanti. Ja? Kuriem vajadzētu uzsākt darbību šogad. Plānots, ka jauno ēku uzņēmums sāks izmantot 2018. gadā. Jaunajā korpusā uzstādīs jaunu veidu ražošanas iekārtas. Nākamajā attīstības līmenī darbvietas skaits pieaugs vēl par 80. Bet 2018. gada beigā plānot šo skaitli divkāršot. Pēc uzņēmuma vadības vārdiem ražot Ventspilī, jeb Eiropas Savienībā ļaus veiksmīgāk ienākt transnacionālajos tirgos. Un mērķis ir arī tāds, ka ražotne Latvijā palīdzēs iekļūt arī Skandināvijas tirgu. Ar to Sančiņš, Žudiņš, Kurzemes televīzija. ...2018. Gadā Ventspilī plānots uzsākt daudzfunkcionālu inovāciju centra būvniecību lielajā pļavā rūpniecības ielā iepratim tiltam. Un tā nosaukuma dos nevis projektētājs vai pasūtītājs Ventspils pilsētas dome, bet gan paši Ventspilnieki. Tā nolēmus pilsētas dome. Kad ierosinājumi būs apkopoti, pilsētas portālā notiks balsojums. Savus ierosinājumus ik viens var iesūtīt līdz 24. Februārim. Ēkas projektētāja ieteiktais centra nosaukums ir Vins, kas veidojas no vārdu Ventspils Innovation Center pirmajiem burtiem un zilbēm. Balsojumā piedalīsies arī šīs nosaukums. Inovācija centrs tas ir nosaukums priekš projekta viedokļa, ja? Bet kā viņu saukt, to lūgums ir Ventspilniekiem būt aktīviem un piedāvāt savus nosaukumus. Nu, un tad jau izslēgšanas metodi nonāksim droši vien pie kāda nosaukuma, kas būs saprotams gan latviski, gan krieviski, gan angliski, gan varbūt ķīniski, ja? lai viņš būtu tāds arī, nu, viņi varētu saprast, par kādu objektu iet runa. Pērn notika betu konkurs par inovāciju centra jaunbūvu un tajā, sakrītos žūrijas komisijas un ekspertu viedokļiem, uzvarēja Ambras arhitekta birojas no Lietuvas ar darbu Kāpa. Pašlaik minētais arhitekta birojas strādā pie būvprojekta izstrādes, ko plānots pabeigt jau drīzumā. Nulikā domas attīstības komisijā tika demonstrēts pirmās skices un telpu programma. Savukārt ēkas būvniecība plānot 2018. un 2019. Gadā. Saturiski tas pēc būtības ir zinātnes centrs, kur ar viena aktivitātes virziens ir interaktīvām metodēm iepazīstināt ar zinātni. Bērns, jaunieši, pieauguši, visi, kas tas interesē. Otra puse ir, tas ir tāds centrs, kur veidosies mājas vieta informāciju un komunikāciju tehnoloģiju firmā. Jaunā ēka būs vairāk nekā 6000 kvadrātmetru platībā. Zinātnes centra daļā paredzēti interaktīvi stendi, bērnu un sporta galerijas un pat ar ūdeni saistīts interaktīvi stendi galerijas, kas rosina jauniešus vairāk interesēties par eksaktējiem zinātnēm. Zinātnes interaktīvie stendi vairāk paredzēti nevis kā izklaida, bet interesanta laika pavadīšana ar zinātnisku pienesumu. Ar to Sanča Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. Saskaņā ar Ventspils pilsētas pašvaldībā izstrādāto informācijas un komunikāciju tehnoloģiju attīstības stratēģiju, 2020. Gadā Ventspilī jākļūst par moderno un gudro tehnoloģiju centru. Lai veicinātu uzņēmēju darbības attīstību tiem, kuri darbojas informācijas un komunikāciju tehnoloģiju jomā, pagājušā gada beigās pašvaldība izsludināja īpašu projektu konkursu. Mēs gribam attīstīt Ventspili kā viedo tehnoloģiju pilsētu. Un līdz ar to mēs aicinām, lai šis projekta pieteikums būtu par kaut kādu jaunu, inovatīvu risinājumu, ko varētu Ventspilī attīstīt un ieviest. Kā jau minēja piemērus, tu, piemēram, runājošas atkritumu urnas vai viedie logi. Nu, mēs, protams, novērtējam, ja šis risinājums, ka nekur pasaulē, varbūt nekur pasaulē, bet šajā Eiropas nostūrī nav
ļoti populārs un nav redzēts, tad mēs ļoti esam gaidām un esam atvērti, kad tu šādu pieteikumu iesniedz un ir gatavs šeit izveidot, attīstīt Ventspils pusē. Kopumā tika saņemti 7 projekta pieteikumi, no tiem finansiāla atbalsta saņēma 5 pieteikumi. Maksimālā summa, uz ko varēja pretendēt vienu projektu autori, bija 15 000 eiro. Pēc projekta konkursa rīkotāja domā, pirmais šāds konkurss ir izrādījies ļoti veiksmīgs. Piemēram, Ventspilī taps īpaša sporta laboratorija. Sporta laboratorija ir tā kā arī kopā datorrīces laboratorija sporta industrijai, kas nozīmē to, ka sporta halē pie grieztiem stāv kameras, kuras vada gudra programmatūra, kuras pašas filmē šīs sporta spēles. Un tad atkarībā no mērķa ir 3 varianti. Šo te nofilmēto materiālu viņu var pārraidīt uz tiesnešu planšetēm, treneru planšetēm, lai viņi var uzreiz tā kā dzīvajā laikā real time pieņemt lēmumus, kā starpbrīdī padresēt spēlētājus, ko uzslavēt, ko sabārt, kas pareizi, kas nepareizi. Nu, tā kā statistika, analītika, dati tieši treneriem un komandai. Otrs variants ir, nu, teiksim, kādam klubam vai vēl kaut kam rīkotājam ir svarīgi šo visu parādīt plašam skatītāju lokam pa, nu, teiksim, ļoti zemām cenām, izmaksām, un tas nodrošina risinājums arī straumēšanu YouTube kanālā. Tad, principā, visu nofilmēto materiālu uzreiz var arī pārraidīt tā kā tiešraidē. Esam arī televīzijām devuši jau šo te signālu. Un trešais variants ir spēles, ir līgas, kur ir svarīgi, ka ir tā saucamā video tiesāšana, ka tiek piefiksēti vārti. Tas gan mazāk būs basketbolam, vairāk hokejam. Un tad, ja nu ir kaut kādas domstarpības, jā, tad skatās un vērtē, kā tad patiesībā ir vārtos stāv kameras. Un, nu, tā tas notiek vienkāršos vārdos. Unikālu produktu viedo logu piedāvāja uzņēmums Euro LCD. Šie viedie logi vienlaiks var kalpot gan kā informatīvs tablo, gan kā mākslas objekts. Tas, kas man šeit ir rokās, ir parasta stikla paketa, bet viņa ir gudra. Tātad šobrīd viņa, protams, šeit vadi nav klāt, viņa nestrādā, bet viņa tātad pēc vajadzības, viņa var būt gan caurspīdīga, gan tātad šāda te pienbalta, nu vai teikam, tātad dažādā, teiksim, ir krāsas nokrāsā, ja. Tur var, teiksim, demonstrēt dažādu veidu informāciju, piemēram, kas ir kafejnīcā tajā dienā ir piedāvājumā, vai arī, teiksim, mainīt mājas dizainu vai ēkas dizainu pēc, teiksim, noskaņojuma. Savukārt uzņēmums Aspired iesniedz uzreiz 3 projekta pieteikumus. 2 no tiem guva pašvaldības atbalstu. Viens no tiem ir mobilā SOS aplikācija, ar kuras palīdzību ik viens ventspilnieks un pilsētas viesis atbildīgajiem dienestiem, kurā dienas laikā no savām viedierīcēm varēs operatīvi noziņot par kādiem atgadījumiem pilsētā. Patiesībā man tā ideja jau bija galvā sen, un šī bija vienkārši lieliska iespēja piedalīties un iegūt finansējumu, un to ideja arī realizēt dzīvē. Aplikācija būs pieejama gan iOS, gan Android lietotājiem. Tas nozīmē, ka tās būs varēs par brīvu iegādāties, nu, leju pielādēt Apple App Store un Google Play veikalā. Un viņi darbosies principā kā jebkura cita aplikācija, kas jums jau ir jūsu vieta tālriņos, vienkārši uzspiežot virsū uz ikonas Ventspils SOS un ziņojot par to, kas notiek pilsētā. Otrs atbalstītais projekts ir interaktīva grīdas spēle. Tā būs domāta 3 vecuma grupām un palīdzēs attīstīt loģisko domāšanu, kā arī piemērot tiem, kuri nākotnē vēlēsies strādāt informācijas tehnoloģiju jomā. Īpašu uzmanību piesaistīja Oram Mobile uzņēmuma projekts – interaktīvus vidas objektus, runājošās atkritumu urnas. Šī ideja nav nekas unikāls pasaulē, jo ir Lielbritānijā jau šādas miskas cir, atkritumu urnas pareizāk, un Latvijā, protams, uz vietas tās neviens neražo, ir tikai ārvalstīs pieejams, un tad ir ideja šo produktu attīstīt arī Latvijā tepat un ražot tieši. Jā. Ventspilī tepat uz vietas ir cilvēki, kas nodrošinā šo elektronisko komponentu salikšanu kopā. Savukārt ir, protams, jāsaliek tas viss atkritumu urnā, un attiecīgi būs Latvijā tepat Ventspilī ražots produkts, kas cerams aizies ne tikai Latvijā, bet varbūt arī kaimiņiem. Februārī Ventspils digitālais centrs izsludinās jau otro šādu veidu konkursu informācijas un komunikācijas tehnoloģiju jomā. Piedalīšanās šādos konkursos ļauj jaunajiem uzņēmējiem iegūt finansējumu,
kas ļaus to ieguldīt savu ideju īstenošanā, kam iepriekš nebija līdzekļu. Ar to sanšu Tatjana Saksa Ganska in Žodziņš, Kurzemes televīzija. Policija meklē jaunu vīrieti aizdomās par nepilngadīgas meitenes izvarošanas mēģinājumu Ventspilī. Kā Kurzemes televīzijai skaidroja valsts policijas Kurzemes reģiona pārvaldē, noziegums noticis pagājušā gada 27. Decembrī ap 9:30 vakarā Siguldas ielas apkārtnē, kāda daudz dzīvokļu nama pagalmā. Policija izmeklēšanas interesēs gan neatklāja cietušās meitenes vecumu un sīkākas notikušā apstākļus. Tāpat policijai pagaidām nav ziņu, ka vīrietis varētu būt saistīts ar kādiem citiem līdzīgiem noziegumiem. Aizdomās turētais vīrietis ir apmēram 22 līdz 29 gadus vecs, 175 cm garš, vidējas vai kalsnas miezas būvis. Bija ģērbies melnā ādas jakā, gaiši pelēkā sporta biksēs ar Nike zīmi uz bikšu staras, gaiši pelēkā kapucē un melnās kurpēs ar spiciem galiem. Vīrietis runājas latviešu valodā. Ja atpazīstat šo personu, zvaniet Ventspils policijas iecirknim uz attēlā redzamajiem tālruņu numuriem. Un Ventspilī ir kāda tradīcija, tas ir starptautiskais bardu saiets, kas šogad svinēja jau savu 15. Gadu jubileju. Aizvadītāja nedēļas nogalē uz jūras vārtu skatuvi skāpa mākslinieki no Latvijas, Lietuvas, Igaunijas, arī no Baltkrievijas, Krievijas un pat Čehijas. Par autoru dziesmu izpildītāju koncertu un 15. Gadu jubilē nākamais stāsts. Pēc festivāla rīkotāju vārdiem tradīcija rīkot šādu pasākumu radās pirms 15 gadiem pēc tam, kad Ventspils bardi piedalījās līdzīgā festivālā Tallinā. Rovni 15 liet nazad. Daži uži. Tieši pirms 15 gadiem pat vairāk mēs devāmies Tallinā. Tur mēs iepazināmies ar daudziem interesantiem autordziesmu izpildītājiem. Un te pēkšņi atcerējāmies, ka mūsu Ventspils bardu apvienībai aprit 5 gadu jubilēja. Tie bija Aleksandrs Mirvis, Jurijs Saksaganskis, Aleksandrs Sivackis un Nikolais Maksimenko. Tātad 4 cilvēki. Domājām, kādēļ gan visus neuzaicināt uz 5 gadu jubilēju un nesarīkot koncertu. Zāle bija nevien vienkārši pilna. Durvis bija vaļā, ļaudis sēdēm stāvēja koridorā, klausījās tur mūziku. Mēs sapratām, ka šis žanrs cilvēkus interesē, tādēļ nolēmām, ka katru gadu janvārī rīkosim koncertu. Jo 5. Gadu bardu saiets Tatjanas diena ir 2 dienu ilgs notikums. Pārvienas bibliotekā notika ieskaņas koncerts 15 gadi kopā ar Tatjanas dienu, bet galvenais festivāla notikums, noslēguma koncerts, norisinājas teātra nemā jūras vārti. Atzina festivāla rīkotāji, ik gadu festivāls pulcē vairāk nekā 20 autordziesmu izpildītājs no dažādām Eiropas valstīm. Dinārs Gulbs ir no Salaspils. Viņš šajā festivālā bija vienīgais dziesminieks, kas izpildīja autordziesmas latviešu valodā. Pirmā dziesma bija ar Austras skuņas vārdiem. Dināra izpildītā dziesma bija vienlaiks arī kā veltījums nesen mužībā aizgājušai leģendārai latviešu dziesminiecei Austrai Pumprai. Šogad Tatjanas dienā piedalījās arī autordziesmu izpildītājs no Čehijas, Valentīns Šapovalovs. Viņš Ventspilī uzstājās pirmo reizi un izpildīja dziesmas čehu valodā. Pēc Valentīna vārdiem, Čehija autordziesmu izpildītāji pulcējas kopīgos festivālos 2 reizes gadā viduslaika pilī Strekovā. Pirmā festivālā, kurus sarīkojam minētajā pilī, kā godu viesas piedalījās arī Jurijs Kukins. Iznāca tā, ka praktiski 10 dienas pēc šī festivāla un atgriešanās mājās Sankt-Pēterburgā viņš aizgāja no mums. Tagad šis festivāls nes Kukina vārdu. Autordziesmu izpildītāja Irīna Zeņkova atbraukusi uz Ventspili no Krievijas pilsētas Vologdas. Viņa piedalīties šajā festivālā uzaicināja viens no festivāla rīkotājiem Aleksandrs Mirvis. Kad pietiekam ilgi dzīvo pasaulē, iekrājas dzīves pieredze. Tā jebkādā veidā tevi ienāk. Vladimirs Petrovs savukārt ieradies no Arhangelskas. Vladimirs ir aizrautīgs ceļotājs un, kā viņš saka, iedvesmu gūst tieši esot ceļa jūtīs. Esmu strādājis 25 gadus galējos ziemeļos, tad pensionējos un nolēmu nodarboties tikai radoši. Jo kad gan vēl nodarboties ar radošām nodarbēm, ja ne tagad? Festivāla laikā uzstājās arī Latvijas autordziesmu izpildītāji Aleksandrs Ivanovs, Aleksandrs Mirvis, Tatjana un Jurijs Saksaganski, Aleksandrs Sivackis, Dinārs Gulbis,
kā arī viens no festivāla talismaniem, igauņu dziedātājs Sergejs Bais. Nazvali miņā Tatjana Zamurajevu. Tā, Tatjana Zamurajeva mani nosauca īsti nezināmu iemeslu dēļ. Domāju, ka no paša sākuma, kad bija tā iespēja te pabūt, apstājās pie mums skatiens. Es nevaru nekā to komentēt, labi vai slikti, laikam jau labi. Ik viens festivāla dalībnieks izmantoja iespēju iepazīties ar Ventspils pilsētu tuvāk. Izpildītāji, kas bija Ventspilī pirmoreiz, pauda sajūsmu par Ventspils zilā karogu pludmeli un Ventspilnieku viesmīlību. Savukārt tie, kuri ne pirmo reizi kāp uz teātra nama jūras vārdu skatuves, vienkārši bija priecīgi atkal atgriezties festivālā un satikt savus senos draugus. Lieliska pilsēta. Mēs sajūtām svaigu gaisu, sirsnīgi ļaudis, vienmēr atbildi. Tas mums ļoti patika. Skaista pilsēta, svaigs gaiss, brīnišķīga publika. Замечательная публика. Мне бы очень хотелось побывать ещё раз у вас в гостях. Благодаря этому приглашению Es ļoti vēlētos atkal atbraukt ciemos. Es iepazinos ne tikai ar pilsētu, man ļoti patīk jūsu pludmale. Es gribētu, lai pie mums arī būtu tā. Un kaut vai netālu no mums būtu pludmale. Man ļoti patīk arī pilsēta, tā ir skaista. Es sajietā satiku jaunus cilvēkus, ceru, ka mēs kļūsim par labiem draugiem, vismaz vēstuļu draugiem. Katrā sajietā, kuras ierodos, visinteresantākais ir cilvēki. Man bija interesanti aprunāties ar cilvēkiem no dažādām vietām, jo viņos mājo labsirdība. Manuprāt, tas ir tāpēc, ka viņi visi ir ap autordziesmu žanru, mēs tādi esam. Люди, даже не сколько сам фестиваль. Negluži pats festivāls kā cilvēki. Tu viņus redzi reizi gadā. Tas ir jauki un patīkami reizi gadā satikties, apskaut vienam otru. Festivāls tieši pulcē cilvēkus, un cilvēks ir patīkami redzēt. Ar to Sanč, Tatjana Šahauska, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. Kopā ar jums biju es, Gonda Porniece. Vēlu jums jauku nedēļas nogali, jo rīt ziņas būs krievu valodā. Mēs ar jums atkal tiksimies atkārtojumos sestdien, un tad jau ar jaunām ziņām pirmdienām. Smilšu animācija, dzīvā mūzika, stāstnieks, viss tas ordinālā izrādē visai ģimenei mūsu mīļākās Puškina pasakas. Smilšu animācijas izrādes laikā mūzikas pavadījumā izskanēs pasakas par zvejnieku un zivtiņu, par zelta gailīti, par mirušo cara meitu un septiņiem varoņiem. 19. februāris, Ventspils, Jūras vārti, Smilšu šovs, mūsu mīļākās Puškina pasakas, biļets Jūras vārti un Olimpiskā centra kasēs. Pašvaldības sijā Ventspils nekustam īpašumu aicina pieteikties uz amatu Ventspils augstskolas viesnīcas vadītāju. Galvenie pienākumi būs plānot, vadīt un koordinēt augstskolas viesnīcas darbu. Ir jāprot kontrolēt izdevumus, jānodrošina nepieciešamā materiālā bāze, jāveic klientu piesaisti, jāmāk popularizēt šo viesnīcu. Prasības kandidātiem ir augstākā izglītība viesnīca vai turismu jomā, vismaz 3 gadu pieredze vadītājam atā, ka arī spēja plānot un vadīt komandu, labas latviešu angļu, krievu valodas zināšanas. Pieteikumu vēstuli ar CV lūdzu sūtīt līdz 3. februārim ar norādi konkursam. Sūtīt var uz e-pasta adrese vni@ventspils.lv, var iesniegt arī Užaugsielā 8.